Minecraft, aber ich nehme das gerne like, aber es ist immer bei Minecraft. Und ich schaue mir alles noch mal, ich muss ein Brettig sehen, denn es gab die Gäste nicht, es ist ein Zeichen, es ist ein Zeichen, und da, da, da. Und auch ich schaue dir die Messe abgeschlossen, ist Mord. Ja, Miss Easter Mord, oder ist bei Addons. Also, ich habe das gesehen, es ist nicht, es ist mal, es ist bei Mords. Kuri daži ats liela diena lietas, tāpēc tu vai ķersim uz kādu. O, un es šodien sagājām uz pārsteigumu. Jūs redzat, kā es izskatās, es ceru, ka jums patīk, jo šo, ok, es mazliet nofēloju, ups. Bet no priekš tas vismaz izskatās labi, man vismaz patīk, es uztaisīju mazliet savādāk, mazliet piemērotāk svētkiem, un rakstīju komentārus, ja jums patīk šis skins, jo šo skatīs pats taisīju. Tā ir daļa no mani. Un es aizmirsu sasīt visus pārējās malas. Ok, tātad. Šodien mēs sāksim. Mēs sāksim no šito čest, kur mums ir dažādi rotāji. Mums ir kaut kāda dekoratīva zāle. Zāle, man liekas. Tad mums ir vistiņa. Mums ir krāsaina ola. Un groziņš to olu atstāsim mazliet vēlāk tam, ko viņi te dara, es nezinu. Tātad izrotāsim šo manu istabu mazliet priekš lieldienām. Ok, mēs nevaram, tāpēc jo šeit nav zāle. Tāpēc dosimies laukā savādāk, mēs neko nevaram izrotāt. Un te ir monstru. O, man ir dārs. Es varu izrotāt skaistu savu dārzu. Nē, nevar, jo tā arī nav izzā. Oh my god, man vajadzēja vairāk sagatavoties, bet būtībā, ok, mēs varam izrotāt ārpusē, man redzat, cik skaisti šitie izskatās, tas ir tā dekoratīvi, ļoti skaisti, sauksim visurapkārt, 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 cik vien var, ok, es neesmu par galvenu, es vispār kādu uzlikt. Oh jā, mēs uzlikām daudz. Maiks pietiekami būs. Ok, tālāk mums ir šā vēl kā vienas rotājoša zāle. Arī ļoti skaista zāle. Mazliet savādāka tipa, bet arī lieldienu izskatā. Arī var ļoti izrotāt skaisti savus dāržus un tā tālāk. Bet tagad mēs domājam, mēs varam atgriezties mūsu istabiņā. Es nevaru, mēs varējām te izrotāt. Es gribu fiks izrotāt. Te man liekas, mēs varam. Jā! Ups. Es nemāku orientēties. Bet nu, te mēs varam izrotāt. Jā, un te paņemsim otru zāli te priekšā. Ups, mēs kaut ko arī saplēsām, bet mums mājā vismaz priekšā būs kaut kas skaists. Ok, ejam apakaļ iekšā istabiņā. Turpinam rotāšanas procesu, jo ir lieldienas un visam jābūt izrotātam. Tā, mums ir vistiņas, kas šoreiz izstās pēc īstām vistēm. Pēc cālīšiem, pēc cālīšiem. Mums ir cālīši. Kāpēc viņas tur stāv? Ok, tagad viņas beidz stāvēt. Mums stāvēt tā kā sastinguši cālīši. Ok, varbūt te padaudz pārdaudz cālīši. Tā mums ir egg, kas ir īstenībā izrotāt, nokrāsot dragon eggs. Šitie gan es te varu visu, viņi ir ridīgi skaisti, tā kā varavīši krāsās, ļoti daudz skaistās krāsās. Ok, te mums būs tā kā karājušās viņas un ten virs gultas var stāvēt divas. Ļoti, ļoti, ļoti skaistas, kā jau redzat. Skaistas krāsainas. Arī lieldienu. Emma. Un mums ir groziņ, kas ir īstenībā no skeletgalvas, bet mums var stāvēt groziņš, vai uz galda var stāvēt, vai lidot pa gaisu, vai var tur stāvēt, bet šis groziņš arī izstās tā kā īsts groziņš, tikai žāk, tur olas nevar jaukt iekšā, es šabos, ka tur var kaut ko jaukt iekšā, bet tie ir groziņi, sauksim vairākus groziņus, tā randami nerotājot, bet tālāk, dodamies uz mūsu otro čestu, kur mums ir vēl dažādi
dažādas lietas. Tātad mums ir konfektes dažādas. Jā, mums te ir konfektes. Un mums vēl ir pāris bloki, kas arī ir lieldienu tēmā. Tātad, ups, es visu sauku šeit. Mums redzētu viņu vispār šeit, tarbūt. Tā. Tā. Man īstenībā šī daļa ļoti patīk, bet ir vēl labāka daļa, es jums apsolu, vēl labāka lieldienu tēmas daļa. Tā, mums te ļoti skaists, vienkārši krāsains bloks. Kas mums būs nepieciešams priekš mūsu pēdējās daļas? Un šeit arī ir boks, kur vienkārši skaists solas virsū, un šis boks pilnīgi mirdz. Var tumsā izbaudīt dažādi ļoti skaisti tagad. Šis ir... Tas tā kā domā šokolādes ābols, bet īsti tu neko nevar saskatīt, tu neizskatās pēc ābola. Tad šie rādami ir produkti, kurš tu vien vienkārši ēst, bet šis dod visādus buffus, tā kā visādus potion efekts, vai ne? Man kāds ir deva. Nu tad šitas dod. Jā, šitas tev dod regeneration, kill, and absorption. Un tad šitas, man liekas, arī dod pāris, šitas jau dod vairāk, šitas dod regeneration, 5, resistance, fire resistance, and absorption. Es nevaru izteikt tos vārds, cits. Tad šis mums ir, to mēs varam uzlikt tā kā... baltu olu, bet tad, kad mēs vēl viņu pasitam, mēs no viņa nedabonam neko. Ok, pamanāsim vēlreiz, jo tas nenotiek vienmēr. Un tagad arī, ne? Ew! Ok, tātad, tam bija jānotiek sekojoši tā. Es to nebija ievērojis pašā modā, bet es ar šitiem spēlējos... jās, mēs dabūjām dažādas lietiņas, mēs dabūjām, piemēram, tikko dabūjām zetīti. Vai vienkārši viņš ir... viņu var turēt, viņš labi izskatās, viņu nekur nevar nolikt. Bet jā, citreiz var dabūt arī šokolādes zetīšu un tā tālāk, kurus var ēst. Un šitos arī var ēst, kāds dažādas ēdienas var dabūt. Ja jūs ielādējat šo modu un jūs ieraudzat šādus, jūs sasatat un jūs dabūnat ēdienu. Varbūt nevienmēr, bet ir iespēja dabūt tā ēdienu. Tā, mums ir carrot, kas izmai izstās pēc konfetītēm, kas vienkārši konfetītes. Bet tagad mēs ķersimies pie īstajām lietām, par ko lieldienas ir vispār lieldienas. Tagad mums taču tas ir lieldienas bez... lieldienas. Labi, arī lieldienas bez olām nav lieldienas, bet mēs varam dabūt lieldienu zaķi. Šitas būs pagrūti. Šeit gan nebūs. Tā. Kas lieldienas zaķis? Visi zina, bet kā lieldienas zaķis ir, ja jūs uztaisat golemu. Golemu jūs uztaisat ar iron blokiem un pumpkin. Bet man bija tāds problēmas to viss atrast, tāpēc jo viss ir tā kā savādāk, tāpēc jo tekšķis un viss iztās savādāk, un tad es paņēmu šito un izlasu bloku uz iron, ok. Un tad šito es meklēju pumpkin, un tas pasaules, paga, viņš, tas ir pumpkins. Un voilà, ups, voilà, ups, voilà, ups, voilà, come on! Zinu ko. Prūvēm! Voilà. Mēs esam apakaļ un tādien. Es nezinu, kas... man liekas, es zinu, kas bija problēma. Tādien. Tagad pat tiešām mēnāsim dabu lieldienu zaķi manā pagalamā. Es taisīju pareizi, bet man liekas lieta bija tāda, ka manā izbā bija pamaz lietas un pārstiedas uz šo ļoti piemīlīgo zaķi, kas īstenībā arī aizstāvēs tevi no visādiem monstriem. Tas ir Iron Golems, tas ir Golems tas pats. Ok, tiet, es aizmirdu, es domāju, man vajadzēja paņemt. Wow. Paņemsim. Es zinu, kad ir diena. Es izvēlēju, tā nevar izdāvēt monstru, kurš... bet, nu... šis ir zaķis, kurš tev aizsargās no viss. Viņš tev aizsargās no viss, viņš tev neatrasīs. Bet, viņš tev aizsargās no tādiem mobiem kā šis.
kaboom! Te viss, kas dzirdēts līdzi, kurš tev var vienkārši aizstāvēt. Un kāds var būt labāks par to. Tātad, tas būs arī visiem video. Paldies, ka skatījāties. Ja jums patīk šis video, noteikti nospēriet laiku, abonējiet manu kanālu un raksti komentāros, kādu modus jūs vēlaties redzēt. Un paldies, ka skatījāties un neaizmirstiet pieminot endskodu, because on this channel fun never ends. Tiekamies nākušajā video, priecīgs lietiets, atā draugi! Press start.